Re, viss ēters ir te! Daudz vecāki tam nekad nebūs ticējuši, bet bērni to atkārto bieži un jātic. Daudziem bērniem tiešām pietrūks skolas. Mācīties savā istabā nav tik viegli kā klasē, kur nesaprasto uzreiz vai ir pārjautāt blakus sēdētājiem vai skolotājiem. Pietrūks draugu, sporta, trūks daudzīšanās starpbrīžos un pat skolas pusdienu pietrūkst. Man kolēģi Aija Kīns uzklausīja skolēnus un to, pēc kā viņi skumst visvairāk. Mums pietrūks skolas draugu. Kā arī dažas mācības stundas, un volejbola treniņi, un basketbola treniņi. Nu, man ļoti pietrūkst skola. Vai jūs redzat, šī tagad ir mana klase. Tad, kad es kaut ko nesaprotu, man vajag, nu, tad man skolotājs var palīdzēt, bet tad, kad es caur televizoru mācos, man nevar palīdzēt. Ja kaut ko nesaprotu, mamma arī nevar palīdzēt, tad sanāk, ka jāzvar skolotāji, un ja skolotāji arī nevar īsti paskaidrot, tad tu nevar vienkārši iemācīties. Man no skolas pietrūks draugi, skolotāji, jo dzīvē ar viņiem ir tiešām daudz vieglāk mācīties, un garšīgās skolas pusdienas. Mājās nav draugu, nav gaiteņa, tu nevar iziet gaitenī, tu nevar paspēlēties ar draugiem, tu nevar uzspēlēt krāsas, nevar spēlēt pēdiņas. Tur ir sportošana un pusdienas, un tur viss ir jau sakārtots, un tev, piemēram, nav jāprasa vecākiem, lai viņi tev uztaisēst vai tā. Vecāki nevar īsti paskaidrot, ja viņi, piemēram, to nezina arī, vai arī viņi ir aizmiršuši. Un tad tā skolotāja īsti negribētu zvanīt kaut kādu vienu sīkuma dēļ. Kā tev iet, kad brāli mājās? Viņš netraucē mācīties? Nu, viņam pašam būtu jāmācās, bet viņš īsti demācās, un pēc viņš man bišķi traucē. Man pietrūks skola, viņš pa ļoti jau. Skolā, man liekas, ka arī ir kaut kā jaukāk mācīties. Man pietrūks sporta aktivitātes. Kas tieši? Basketbols, peldēšana. Man jau ir tā, ka visi jādara pašam, tu esi pavisam viens un nevar baigi tā kā, nu, viņus ir satikties ar kādu, kaut ko parunāt, paprasīt, kā viņam šķiet pareizāk. Vispār var ļoti pietrūkst savu draugi. Andlīts un Aleksa, spēlēties tajā vilcieniņā. Es pēc jums skumstu.